Dāmas un kungi, jūs skatāties Rīga TV 24 raidījumu Rampas uguns. Šodien mums ļoti īpašs raidījums. Mēs esam Mežaparkā. Ciemos pie mākslinieces Džemas Kulmes. Esiet sveicināti. Sveiki. Ziniet, nu šogad jums jubilejas gads. Un kā jums līdz šim šķiet? Dzīve ir gara? Vai laiks paiet ātri? Laiks paiet ātri un arvien ātrāk. Patiesībā es tā rēķinu pēc laikraksta. Man kultūras diena pienāk ceturtdien, tātad ceturtdien jau atkal klāt, un tad ir piektdiena, tad ir sestdiena, un cauri ir. Un tā, apmēram aiziet. Tāpat kā jauniem. Es skatījos, ka tad, kad jūs dzimāt, tad pirmā Latvijas valsts bija brīva jau 7 gadus. Jā, tad, nu, ja mēs tā pareiķinām. Ko jūs atceraties? Kā bija dzīvot pirmajā brīvajā Latvijā jūs bērnībā? Kāds bija skats uz dzīvi? Ko jūs atceraties? Vai, nu... Pa priekšu, vispirms mēs dzīvojam Aspāzijas bulvārī, tieši Grēcinieka ielas vai Audēja ielas stūris. Tur, kur bija kafejnīca Andrē, kura izputēja tai mājā. Un tur dzīvoja vairāki mākslinieki. Tur visi pa kārtai māksliniekiem bija tendence dzīvot kaut kā vienkopus. Tādā vai nu zināmās bailēs no sabiedrības būt tā kā kopā. Tur dzīvoja Suta, tur bija Strunke dzīvojis, tur Brastiņš, tur Cielava, Šveic un vēl un vēl. Un, nu, tā tad man noritēja tā bērnība tai namā līdz 32. Gadam. Un tā kā tēvs strādāja sākumā gan operā, gan nacionālā teātrī, no 26. Gada Dailes teātrī, tad tās manas gaitas, kā bērnam pastaigas, bija pa tiem apstādījumiem, un opera, un ceļš uz Dailes teātru, vai ceļš uz operu, vai uz Nacionālo teātru, apmēram tādas tās gaitas. Un, nu, tā, mēs ar jums tikko runājām par to, dzīves tādā ārkārtēja stabilitāte, kad skaidri zināja, ko tu darīsi, ko tu rīt darīsi, viss bija tā kā paredzēts, tā kā nospraust, tēvam bija viena izrāde, pēc otras. Es gāju uz mēģinājumiem un Dailes teātri dekorāciju darbnīcā pavadīju dienas burtiski un Dailes teātri Lāčplēšielā, kur tagad jaunais teātris. Tur bija uz sienas vienā vietā atzīmēts mans augumiņš no pavisam maziņa, no 3 gadu vecuma, no agrāk jau nu man neved, no 3 gadu vecuma līdz 18. Tā, līdz, kamēr es izaugu tādu, kādu jau nu es esmu. Nu, tāda ļoti stabīla, brīnišķīga, mierīga dzīve. Tēvam bija zolīda alga. Nu, reizēm bija tā, ka algu, tas bija pirms Ulmaņa laika, bija zināmas nekārtības, reizēm algu nemaksāja, jo teātrs dzīvoja no akcionāriem, Smiļģis vadīja Dailes teātri, un no akcionāriem, un tad reizēm bija tā, ka pie salduma veikalā, pie ķūzes, varēja dabūt konfekts, un to tad, tas bija savā ziņā, teiksim, Ziemassvētku laikā, tad
to varēja kā skaitīt kā savu daļu no savas algas, vai arī pie audumveikals bija Vanaks vai Kazackis, tur varēja iepirkties audumu nopirkt un, nu, tādā veidā maksāja, bet Ulmaņa laikā to nokārtoja Edvards Virza, dzejnieks. Tad nokārtoja, ka saņēma valsts subsīdiju. Tātad valsts maksāja algu. Nu tā. Cik bija tajā laikā laba alga tādam ģimenes tēvam? Kāda viņa bija partija laikā, to es nepateikšu, bet no Ulmaņa laika alga bija dekorātoram ļoti liela. Un cik tas ir? Var no, kaut kādā mūsdienām salīdzināt? No 500 līdz 700 latu. Un tas kaut kā ir salīdzināms? Tā bija ļoti, jā. Tagad bet tad arī bija uzvedums pēc uzveduma. Un tas darbs bija nepārtraukt. Viņš bija vienīgais skatuves gleznotājs, nu, scenogrāfs, kā tagad saka, un toreiz teica, nu, kopā līdz ar Smiļģi gandrīz par inscenētāju to sauc, to posteni. Skatuves gleznotājs, inscenētājs. Zini, kas ir inscenu? Mēs šobrīd sēžam darbnīcā un šeit ir apkārt milzīgi daudz mākslas darbu. Man pirmā doma, ka šeit ienāca, bija es atceraties savu pirmo gleznu un ko jūs gleznojāt? To es vien darīju. Šeit, tajā šajā darbnīcā, kur tagad mācas skulptūras stāv, tas ir tāds liels, garš galds, finierēts, pamatīgi būvēts tādā konstruktīvā stilā. Jau tajā laikā konstruktīvisms bija modē. Un tādu skapi uzbūvēja un to visu uztaisīja Dailes teātrī. Un viņš ir beidzēts tumšs sarkans. Un tāds bija skapis, un tādi bija sēdekļi, un īstenībā tieši tādā Dailes teātrī vēl joprojām balkona daļa ir tādā tonī beidzēta, tieši kā šīs te mēbeles te. Nu, un tad tēvs galda vienā galā, savu dekorāciju metus, neglaznoja tur, bet dekorāciju metus, kostīmu zīmējums. Un es otrā galā, man deva liels papīrs un es glaznoju. Tie bija pirmie darbi. To vien es darīju. Tās, varētu teikt, bija arī manas lelles, ar ko es pati uzgleznoju meitiņu. Un tā bija mana lele, un tas bija mans spēļu biedrs. Būtībā pirmajā gleznā ir jūsu spēļu biedrs. Kur šī glezna varētu būt tagad? Mamma visu saglabāja, kas, nu, kas viņai patikās. Tā kā man ir, un tie darbi patiesībā, gan mani šādi darbi, un apmēram tāpat es rīkojos ar savas meitas darbiem. Dēls tik efektīgi nezīmēja. Viņš vairāk karavīrus zīmēja un ar šaujamiem un tankus un tam līdzīgi. Bet Marta zīmēja tādas pašas lelles spēļu biedrenes sev un dzīvnieks. Un es saglabāju viņas tos zīmējumus. Un patiesībā visu to atceroties, kā es to darīju, kā bērns to dara tādā savā tīrā bērnišķībā, tādā tīrā atvērtībā, ticēdams absolūti sev, ko viņš dara. Un viņš grib to uzzīmēt un viņš zīmē tādā sirsnībā un tādā atļautībā.
Un to es visu tagad tā pirms gadiem pārsmadzeņoju, un patiesībā tas man iedeva tādus jaunus pavedienus sevis meklējumā, lai varētu sevi tā kā no jauna parādīt. Man apnika vienkārši viss, ko es apmēram biju jau veikusi, un tas man iedeva to jauno stimulu vienkārši, un teikt, ka tas cilvēkiem tā patīk, un ka teikt, vai cik fēn tā glezna, un tā ir brīnišķīgi, es gribētu pie sienas, nē, tas nav, bet tā mana pašsajūta to darot ir tik brīnišķīga, tas ir kaut kas līdzīgs, ka tu dziedi un ka tev izdodas, ka tu savā balsī, ka tu pazīst sevi un tur ir nekas no cita, nekas no iemācītā, bet ka tu jūti skanējumu un ka tas pats skanējums tev dabiski nes. Nu, tas ir tā kā putns, kad dzied, nu tā ir tā labā sajūta. To, nu, tā grūti izstāstīt, bet tā izjūta ir debešķīga. Nu, mēs raidījumā Rampas uguns skatāmies arī video fragmentiņus. Nu, pastīsimies vienu, kur redzēt jūs, kur redzēt šo māju, pastīsimies un tad parunāsim par to. Tā. Ko saka, Jan? Vai, tas ir vecais Čiko. Un tā ir Martiņa maz. Māksla ir mūsu dzīves neatņemama daļa. Jā. Tā ir visa mūsu dzīve. Kamēr māksla vien pastāvēs, tikmēr būs radoši meklējumi un nemiers, ar ko sākas katrs jauns rīts. Nu, brīnišķīgi. Ojārs. Mans vīrs Ojārs Ābols. To tagad rāda publikai. Man bieži vien nākas viņu apbrīnot, un tas ir varbūt ļoti labi, jo viņš ir pilnīgs pretstats man. Viņš dažkārt uztais, ko uzglezno kaut ko. Un nākošā dienā viss to ņem un nokas nosam sāk no jauna. Viņš pilnīgi nežēlo ielikt to darbu. Es supratīm uztais no tā nebija uzglezno. Man tas nepatīk. Es to nolieku. Es kaut kā viņu saglabāju. Izstādē skatītājs redz gleznu, bet dažkārt nezinu, ka tā top sūrā grūtā darbā. Gleznotāja darbnīca to var nosaukt par virtuvi. Pirms redusies izstādes glezna, ir uzgleznot daudzi eksperimentāli darbi, izdarīti daudzi, daudzi meklējumi. Jūs teicāt, jā, tas bija skaists laiks, sienas vēl tukšas, nekas no visa šī vēl nav saglaznots. Jā. Bet tad slikti tas ir, ka es saglaznos tik daudz? Un, kad... Nē, nu, tas darbu bija jādara, darbs tika darīts, dzīve bija jādzīvo, un mēs bijām dzīves tomēr dzīvotāji. Un... izdzīvotāji. Jā. Tas bija brīnišķīgs laiks, jo nu, vispirms varbūt visspēcīgāk par glezniecību bija mīlestība, mīlestības saites, kas dominēja. Un tā iespēja, nu, pateicoties darbam, ja pateicoties, es ļoti daudz ilustrācijas biju taisījusi, un mans vīrs Ojārs arī ilustrācijas, un vēl saglabājās man tēva līdzekļi, kurš kā akadēmijas rektors bija nu, ar zolīdu algu. Un tad bija iespēja, māksliniekiem jau sāka tad dod piešķirt valsts darbnīcas, un mēs gribējām būt kopā ar vecākiem. Mēs uzcēlam šo māju. Arhitekts bija Reinfelds, brīnišķīgs arhitekts. Un tas projekts arī brīnišķīgs, bet ļoti nepraktisks priekš šiem laikiem. Un dzīvokli tai laikā,
Tēvam bija 5 istabu dzīvoklis kopš Ulmaņa laikiem, Lāčplēša ielā, tad jau dzīvokli nācās atdot valstī. Un to dzīvokli savukārt piešķīra māksliniekiem. Nu, mākslinieku savienība bija panākusi, ka piešķirtās platības, atstātās platības tie, kas vienalga vai paši uzbūvējuši vai valsts viņiem uzbūvēja, atdod valstī. Un valsts tā kā atdod māksliniekiem. Tad tur ielika no teātra Valentīns Skulme divās istabās un vēl 3 dažādiem māksliniekiem. Tā kā to 5-istabu dzīvokli padarīja pa komunālo dzīvokli, un mākslinieki nu, ieguva savas pirmās telpas. Jā, cīmas tajā video apmēram ir gadu, ko mēs tikko skatījāmies? 40. Nē, jā, 40 varētu būt. Un es, 41. Un es gatavoties redzījumam internetā, redzēju vienu jūs tādu publisku uzstāšanos ļoti jauku, kur jūs sakat, ka jūs sev kā personību sākāt sajust tikai no 38 gadiem, taču izstādēs piedalīties jau no 25. Un es uzreiz iedomājos, kas ir ar tiem darbiem, kas ir no 25 līdz 38? Kā uz tiem skatīties? Un kā jūs viņus jūtat pat? Nu, es domāju, tur es biju jau izpaudusies kā grāmatu ilustrātore. Un pat diezgan tautas iecienīta un pat iemīlēta. Tās bija ilustrācijas, Birznieku upīšu pelēkā akmens stāsti, poru kauja pie knipskas, poruka stāsti, kalpazēna, akurāta ir kalpazēna vasara, kas ļoti patika, brigaderas dievsdaba darbs, bet nu man pašai es to savu personību pilnīgi neizjūtu vēl. Vienkārši viņas bija realistiskas, varbūt pietiekami profesionāli uztaisītas, bet es kā personība, es biju vēl meklējuma tādā stādijā un faktiski, jā, no apmēram no 62. Gada, tad, kad Marta piedzima, tas mazais meitens, kas tur bija video, es patiesībā attīstījos. Sākās uz koka dēlīšiem, jo gaidīja bērnu, un kamēr bērnu bija jābaro, tikmēr nekādas lielas veikumas nevarēja neko tādu gleznot. Un tad tā, es vienkārši, mans atradums bija uz tādiem koka dēļiem, līdzīgi kā Bizantijas svētbildes vai krievu ikonas, apmēram tādā nu, līdzīgā tehnikā, bet ne jau tik teicami vai ne, bet savā veidā uz veciem tādiem koka dēļiem, kas faktiski no šīs būves palika un arī no Mālpils bija atvesti. Nu tā. Jā. Mēs arī video redzējām jūs vīru Ojāru Ābolu. Sakiet, ko jūs viņā pamanījāt pirmo, kad jūs viņu pirmo reizi ieraudzījāt? Jūs to atceraties? Nu jā, ļoti labi atceros. Jā, nu vienkārši atšķirība. Citāts. Viņš bija, kaut kas viņā bija citāts, uz ielu es viņu redzēju. Un vienkārši kā vīrietis, laikam viņš bija pievilcīgs. Jā. Kaut kas ārējā izskatā matos un tā. Nu tā. Bet viņš bija glaznotājs un pēc tam kļuva tikai glaznotājs. Un tas man, protams, saistīja. Un iepriekšējā laulība tomēr ar teātra cilvēku, nu,
Nu, teātris ir teātris. Kaut gan es biju teātrī augus un tā, bet nu, bija dažas lietas, ko man, protams, mums kopējais dēls Juris un Jurīts un, un tas viss bija diezgan sāpīgi, viss tas process, šķiršanās un tas bija smagi un, tur bija, nu, arī pāridarījumi zināmi un, nu, ar ko dzīvē nākās saskārties. Tā kā, tas bija grūts periods, bet tā otrā laulība bija tomēr ļoti auglīga un vienkārši, nu, tas kopējais darbs un tā, tā kopējā, nu, domāšana un līdzīgā domāšana un līdzīgi, teiksim, mēs tās sarunas bija tāda pastāvīgs dialogs un tāds ne strīdiņi, bet viens, ko pasaka, otrs uzlabo to un tā doma tālāk virzās un nu, tā ir, ka tu kopīgi, kopīgā radīšana, kaut gan katrs no mums bija pilnīgi atšķirīgs savu profesionālo darbu, nu, gleznojot, pilnīgi atšķirīgi mēs bijām, bet, nu, tas process, kas ar mums notikās, tas, nu, bija negaidīt laimīgs un tas audzināja un veidoja mani un arī viņu tāpat. Nu tā, tā jums, laime. Sakarā ar to, ka jums tā otrā laulība ļoti laimīga bija un izdevusies, man par to pirmo pat negribās it kā pieminēt, bet abas jūs noslēdzāt Ļeņingradā, kas ir interesanti. Nevis Rīgā, kā jums tā sanāca? Tā notika. Jā, kā tas notika? Tā vienkārši, jā, to es nebiju iedomājis. Nē, jā, toreiz vienkārši, nu, ar Dimiteru tā bija liela mīlestība, bet tā bija vairāk tēla mīlestība. Tā bija tik romantiski, tā bija tāds skolnieks, var teikt vidusskolnieks, tāds uzburts tēls, skatuve un tas aktieris, kas to piepildījumu dod un tur, nu, ir literatūra, ir tas literārais tēls, ir tas, tās viņa, nu, talants, es domāju, ka tas talants viņa bija ļoti spēcīgs. Varbūt Liepiņam Harim bija tā, tāda rakstura talants. Dimiters vēlāk palika raksturotājs. Jā, nu, tad cits izpausmi. Tā kā mūsu publika vēl atcerās viņu vairāk kā raksturotāju, bet jūs vaicājat par to toreizējo Ļeņingradu. Es tagad domāju, pirmkārši. Nu jā, es aizbraucu un vecāki to nemaz nezināja. Un, nu, notika tā, tik, nu, no manas puses traks gājiens. Es ļoti mīlēju savus vecākus. Bet es atbraucu no tās Ļeņingradas un parādīju pasi. Viņi abi, es kaut kur jau to esmu laikam teikusi, viņi abi dabūja kuņģi čūlu, tā sakot, pārdzīvojumu viņiem bija. Bet pie kam bērns arī bija gaidāms ātrāk kā kāzes notika, bet, bet bērns piedzima drusku ātrāk, kā vajag pēc tam. Nu, nu tā bija, bet ne jau tādēļ tā laulība. Tā laulība tiešām notika skaisti un dabiski, un, bet vienkārši, jā, es kaut ko nevarēju izturēt. Nu, un tad
notika tā, ka tā samīlēšanās Rojāra notika un vienkārši arī daudzi tādi mani gājieni dzīvē sakarā ar to mīlestību notika. Jā, mums rādījuma pirmā daļa ir aizsteigusies ļoti ātri pēc reklāmas pauzes, mēs būsim atkaļ ar Džeimsu Kūlu, mēs parunāsim par bohēmu, man ļoti interesē, kāda bija padomu laikā īstā bohēma par modi, par ļoti daudz ko interesanti. Palieciet kopā ar mums, būs interesanti. Dāmas un kungi, jūs skatāties Rīta 24 radījuma Rāmpas uguni, šodien mums īpašs raidījums, mēs esam izbraukumā, tā var teikt, mežparkā ciemos pie mākslinieces Džeimas Kulmes. Sveicināt vēlreiz! Un mēs runājam par Ojāra ābolu, ko jūs viņā pamanījāt pirmo un kā tas viss bija. Un izrādās, jūs esat bijusi savu laiku modes ikona, modes dāma. Un mums šeit ir bildes, ko mēs varam pastīties, un iedās, viņš ir ņēmis dalību tajā, kā jūs ģerbāties stipri. Tā ir taisnība, ka viņš jums tā kā, nezinu, palīdzē pie tās ģerb, konsultē. Nē, ne? Tā nu gan nebija. Tā būs tāds baums, jā. Jā, varētu būt. Viņam nesevišķi patika biksas, ka es biksēs. Acīm redzot, viņš man redzēja no mugurpuses. Sievietēm vispār ir svarīgi sevi redzēt no mugurpuses. Jā, un laikam gūžiši bija drusku pa platām taisa biksēs. Viņam tā šķita? Jā, viņam tā šķita. Jā. Ko mēs redzam šī bildē? Jā, bet tā ir Parīze, tā ir Sēnas krastmala, un es esmu, jā, tā ir speciāla šūta, un šuvēja bija Marta Rībele, un mums ir tagad viena, nav vairs žurnalista, bet tā sakot, funkcionāri. Kaut kur starp Eiropu un Latviju, Marta Rībele. Tā ir viņas mazmeita vai mazmeita. Briselē. Nu jā, un tas bija audums, kaut kāds interesants audums. Un jā, tā šuvēja man šo. Ko mēs redzam šeit? Jā, tā bija man kāzu klēt, Ojārs. Protams, fotogrāfs bija Ojārs. Nu, tas ir toreizējā Ļeņingradā. Viņš fotografēja un, nu jā, kad mēs aizgājām, staigājām pa koncertiem vai uz operu, tad publika jau skatījās. Jā, tas bija kaut kas neredzēts priekš tā laika publikas. Vai ne? Kurps bija manas mammas no Latvijas laika. Es zinu, tad jau meitenes uz kalciem kvartāli ļoti līdzīgi iet tagad 2015. gadā. Jā, pelēka tā kleita bija. Jā. Labi, un šeit? Jā, nu tā ir mammas sudrablapsa, un šeit šuvēja bija Arnau Būrova, pirmās sievas māte. Jā, ļoti smalka modiste, patiesībā modistes tās bija, jā. Jā. Nu jā. Nu skaidrs, ziniet, man ļoti... Nē, bet patiesībā pa tiem apģērbiem un pa to modistām, tā ir arī drusku leģenda. Jā, nu, tie īpaši šūti, jo mammai arī bija tās pašas šuvējas iepriekš. Mammai bija tāda Jirgensona kundze bijusi, kas bija slavena modiste. Uz Parīzi brauca pēc tiem lekāliem un, tā sakot, viss tas jaunākais tika iegādāts. Bet patiesībā... Un pēc tam, jūs ziniet, pēc 56. Gada mūsu modi noteica paciņas.
pavisam triviāli. Un mana mammas māsa bija Amerikā, un mana māsīca bija tur, studēja medicīnu, bija ārste, un paciņās bija labas lietas. Un tādā veidā mēs daudzi bijām visai labi ģērbušies. Man jāteic, tagad tā ir ar humpalām. Ļoti triviāli. Bet patiesībā latviešu sieviete prot ģērbties, gaume ir, un īstenībā vienmēr nevelti Rīgu sauc par to mazo Parīzi, cik nu tas lielā mērā tā bija, bet latviešu sieviete mācējusi apģērbties, un šuvējas ir bijušas ļoti veiksmīgas, to starp arī īstas modistas, un es domāju, ka tā stila kaut kāda izjūta daudz maz bija īpaši pret, zināmā mērā, tādu ienācēju grupas ģērbšanos veidiem. Jā. Zin, man ļoti interesē, es te gatavojos radījumam pa 40. gadu, jūs sakat, 1940. Gada okupācija, jūs sakat, tas bija ļoti pēkšņi, vecāki varbūt kaut ko runāja, bet es nedomāju daudz punkti. Tas bija pēkšņi, es biju laukos, skolas biedrenes tika aizvestas, mēs bijām klasē apmēram 30, No mūsu klases aizveda 4 meitenes, no zēnu klases vairākus zēnus, no visām klasēm, īpaši no pēdējām. Kā jums izdevās, ka jūs neaizveda? Nu, zināt, neko nevarēju. Vispirms tā. Mans tēvs bija labā vietā. Viņš bija Mākslas akadēmijas rektors. Viņš nekad nebija komunistiskā partijā un nekad arī tajā neiestājās. Tā kā tas viens iemesls vienmēr varēja būt. Bez tam mammai bija lauku īpašums. Arī tas varēja būt tas viens iemesls. Bet, piemēram, es biju pie vecmāmiņas. Un pēc tam, kad aizvešanas bija notikušas, tas ir jau nākamā dienā, radiniece atnāca no kaimiņu mājām un pateica, tur tie cilvēki izvesti. Tā kā, nu, šausmīgs sajūta bija. Un arī mēs bijām sagatavojušies, ka būs otrs. To visi runāja, ka ir pirmais gājiens, un ka vēl būs otrs gājiens, tā kā it kā zināja kādi. Un tie čemodāni jau tika pakoti, un es arī biju tā uzlikusi, un no skolas bija paņemtas grāmatas, un es biju uzlikusi partijas vēsturi virsū tam čemodānam. Un es tā domāju, nu, ja viņi izvedīs, tad viņi redzēs, ko viņi izved. Nu, it kā to es gribēju parādīt kaut ko, nu es nezinu, savā bērnišķīgumā. Jā, jā. Zinu, mēs tad rādījums sākumā, es jums jautāju par jūs pirmajiem zīmējumiem. Un mistiskā kārtā, mistiskā veidā viņi ir šeit uzradušies. Kā jūs zinājāt? Nu, mazdēls mums palīdzēja. Šos jūs esat zīmējis, ka jums ir kādi 6 gadi. Jā, tā ir. Tātad pirms 80 vairāk gadiem. Jā. Nu, ko mēs šeit redzam? Nu jā, nu, te ir acīm redzot lietus līst. Tai mammai ir lietus sargs virs galvas. Bet varbūt sniegs arī sniegi, jo ausainas ir, it kā ausainas ir galvā. Un, nu, es tā varētu būt pie rokas mammai. Jeb kāds cits bērns un cita māte. Nu, te, jā, patiesībā
šis mētels man arī pēc šī zīmējuma es apmēram to gleznu, kas man te pēdējā, kur tādas podziņas ir priekšā. Es to tā, man uzausa. Man, es pati sevi atcerējos, ka kaut kas man bija svarīgs. Nu, tai manā gleznojumā ir tādi tie lielie gājieni, patiesībā tā gleznas uzbūves nu, prasme, kura man tagad ir, bet tas kombinējās ar to savukārt, ar to bērnišķīgo, ar to podziņu mīlēšanu un ar kaut kādu mēteļa faktūras tādu patikšanu un nu jā. Nu, otrais ir krāsainais, jā? Jā, nu tas nedaudz krāsains, jā. Mēs esam parādīt kamerai drusciņus uz pāris, jā. Šis arī apmēram 6 gadu vecumā jūs zīmējāt šo. Es jums teikšu, tagad bērni, mūsdienu bērni, tiek apmācīti brīnišķīgi. Un pa lielākai daļai tiek visi interesantie atradumi paņēmienos, tiek izmantoti gan dažādā veidā faktūras. Man jāsaic, nu, lieliski darbojās Jānis Anmans savā akadēmijā saucamajā. Un bērnu zīmējumi ir ļoti dekoratīvi un efektīvi, bet man interesē tas, ko es pati esmu pie kā, nu, kas manā tā atmiņā saglabājās. Un šeit ir tā kā balerīna, un tad es atceros visas tās baleta izrādes. Man balets ārkārtīgi patika. Un visas tās brīnišķīgās dejotājas, Edita Pfeifer, Mirdzu Griķi, kas bija, nu, brīnišķīgas. Man liekas, es atceros pat kādas vies dejotājas slavenas, nu, tā es nosaukt tagad nevaru, man tas nav atmiņā. Es zinu, ka japāniete bija, bet vai viņi bija dziedātāji vai dejotāji? Kivoteika. Nu, es tikai to atceros, ka tāda slavenība bija. Atceros, ka vecāk gāja uz operu un Šaļapinu bija klausījušies. Un viņi bija tik ārkārtīgi. Nu, pacilāti, man liekas, plati pēc tam iegādājās. Jā, mums gramofons, ja patafons, kā toreiz sauca, bija arī mājās, un tur bija viss tā muzicēšana. Jā. Mēs runājam par jums kā par bērnu, kurš zīmē šo zīmēm 6 gados, bet kad jums pašai piedzim bērni, jūs sākāt gleznot kaut kā savādāk? Es vienkārši liekās līdz ar bērniem iekšēji nobriedu. Kaut kas mainījās. Nu, es varētu teikt, Juris ļoti patstāvīgi attīstījās, pavisam ne līdzīgi man, bet man viņš kaut kādā ziņā kļuva par tādu citādu, bet it kā paraugu gatavu, kurā neko nedrīkst mainīt. Marta pēc saviem paņēmieniem man tuvāka un nevienu vienu reizi viņa ir kaut ko labu ielikusi kādā manā darbā. Kaut ko, tikai kādu vienu toni, jo viņai ir tā labā kolorīta izjūta. Es neteikšu, ka es esmu sevišķi spēcīgi, es sevi nejūtu kā tādu
Nu, kas ir iedzimt tāda īsti laba kolorīta izjūta? Tā ir tā kā muzikalitāte. Tā ir absolūtā dzirde. Un pa dažu mākslinieku var teikt, viņam ir tā kā absolūtā dzirde, tā ļoti spēcīga kolorīta izjūta. Tas tagad, kopš glezniecība kā tāda, vairs nav pirmā plāna mākslas izpausme, diemžēl. Nu, laiks ienāk ar savām tehnoloģijām, un viss mainās, viss ir citādi, un it kā tas krāsu prieks un tā ņemšanās ar krāsām, kas nu, mana laika bērniem bija tik ļoti, nu, jāsaka, vienīgais te bērnu mākslas akadēmijā, ko Anna mans uztur, un kas skolās arī tā notiek, īpaši, kur ir mākslas skolas, tur jau paņēmien daudzveidība tiek mācīta. Tas ir labi un tas ir ļoti interesanti. Zini, kas man ļoti interesē, padomu laikā esmu dzirdējis, ka esot bijuši tādas vietas kā kāza un skapis, un tā, kas tur īsti notika? Slavnā padomu laiku mākslinieku bohēma. Kā īsti tas izskatījās? Nē, mēs tiešām nesēdējam. Mums laikam tā laime, tas notika drusku vēlāk. Mums tā bohēma bija nedaudz citāda. Viņa notika kopējās ballēs, īpaši katra gada mākslas dienu balle bija notikums. Un tur bija liela dejošana, un īpaši, ka ienāca, tā sakot, roks. Ko jūs klausījāties ballēs? Kādu mūziku? Mazurs. Spēlēja Mazurs. Es ļoti labi atceros Ivars Mazurs. Ivars Mazurs pašā sākumā, man liekas, pat Arnau Burovs spēlēja kaut ko. Tas bija 40. gadu nogalē Ivars Mazurs. Bet vēlāk, jā, nu, es pateikt īsti nevaru, kas tur bija. Es atceros dažus muziķus, es atceros ļoti labi. Nē, es saprotu, ka jums tas interesē kā profesionālim. Nu, par ko jūs runājāt? Man jāteic. Par ko jūs runājāt, piemēram? Nu, par ko mēs runājām? Jā, satiekoties. Viendaļa runāja pa centrālu apkuri, pa žiguļiem, pa remontiem, tā virspusīgi. Un arī tādas anekdotes, bet nesevišķi politiskās, to neatļāvās tā mazliet. Bet tikai nedaudz bija, ar kuriem varēja ļoti brīvi runāt. To nebija daudz. Un redz, man tā laime bija, kad Ojārs bija man ir draugs, ir vīrs, ir mīļākais, viss vienā personā ir domu biedrs. Tā kā nebija sevišķi slāps pēc vēl un vēl kāda, bet notika tādas lustīgas tikšanās ar kinošņikiem, kino nozaras speciālistiem. Bet šeit pat pie šitā galda ar Selecki mums ir tādas bildes, tur ir dzērienu pudeles un tā bija tā bohēma. Ko mākslinieki dzēra savā laikā? Bija laiks, kad dzēra tehnisko spirtu. Jā. Bija akadēmijā karnevals, kad spainis bija ar tehnisko spirtu, čāks tur bija, grots, Jānis sēdēja un vēl.
un ar kausu lēja no tā spaiņa, emaliētā spaiņa, nu, glāzītēs, kādas, nu, glāzītes bija mazās. Tad vēl latvieši dzēra no mazām glāzītēm. Tas bija apmēram 46. 47. Pēc 49. Gada jau gāja zināmā mērā tā uz lēju tās kopējās bohēmas, lai atkal pēc laika uz augšu, nu tā, tāds bija laiks augšā lējā. Jā, bet bija brīnišķīgas tādas personiskās bohēmas, teiksim, pie Rudolf Heimrāt, neaizmirstama. Viņš bija uzbūvējis tikko savu māju un basēniņš, neliels basēniņš. Un tad tik lustīgas bija tās bohēmas, ka beigās mēs bijām, nu, lustīgāki un arvien lustīgāki, kamēr nomet kleitu un veļā ielec tai basēnā. Nu, figūras bija vēl ļoti labas un tad tā viens pakaļ otram lustējamies. Nu, tā bija tāda viena kulminācija. Tad bija brīnišķīgas tādas ballītes pie Leo Svempa un viņa draudzenes Ēriks romāns, tepat Mežparkā. Te savā laikā mūs jau par Mežparku kliķi sauca. Arī tā, tās bija tādas diezgan snobiskas balles ar diezgan labu paēšanu, iedzeršanu, arī dejām un tā. Nu tā, tā kā mēs nebijām sevišķi tādi bohēmas cilvēki, bet, protams, bohēma bija. Ko nozīmē snobistiskas balītes? Nu tas ir drusku distancēti no citiem, jā. Tāda sava kompānija, un tā bija tomēr tāda kompānija, kur varēja atļauties runāt, ko grib. Mm. Protams, bija tādas dzīvdomu, tāda, nu, aprunāšanās par savā laikā Alberts Bels dzīvoja Mežparkā. Tas neaizmirstam bija, ka garam ejot viņš ienāca un ka mēs varam. Tie bija visi tie laiki, kad viņš bija bezmiegu uzrakstījis un ka tepat Noviks dzīvoja un viss tas tā, bija bezgali interesanti. Es biju kaut kur laikrakstā izteikusies, ka man vislabāk patīk Alberts Bels kā raksta. Literatūra. Kas jums no latviešu literatūras patīk? Padomju jaunatne, toreiz avīze bija tā, man jautā, kāda intervija ar mani bija. Un es biju atbildējusi, man visvairāk patīk Alberts Bels. Mhm. Nu, patīk arī, jo viņš bija neparasts un atšķirīgs. Un, nu, tāpat Zigmunds Skuiņš patika, vai ne? Nu, tā. Bet jūs ļoti, jūs tik ļoti patīkat jaunajā paaudzē, jūs konkrēti, ka viņi pat ir ņēmuši un uzcēluši jums māju. Šī vasaras māja Pārdaugavā ir radoša telpa un galvenā platforma vairākām mākslas norisēm. Mākslinieca Džemes Kulme ir galvenais vadmotīvs šim izstāžu ciklam. Atzīmējot mākslinieces 90 gadu jubileju. Tā ir mīlestība. Un tā ir masveida mīlestība. Es laikam no vecākās paudzes māksliniekiem esmu viena no tiem, kas, nu, seko visu laiku un kura zināmā mērā pati atjaunojās no jauno devumu. Man viņš ir saprotams, tūs. Patiesībā es tai devumā saredzu apmēram to pašu, ko mēs arī savā dzīvē esam veikuši. Tikai, nu, ir citi laiki. No konteineriem veidotā mākslas telpa veidot kā atgādinājums, ka Rīgā joprojām nav muzeja, kur atspoguļota Latvijas pēckara un mūsdienu māksla. Arī mākslinieces Džēmas Skulmes. Jā, citam nevienam tā nav bijis, kā jums, nu, jūs jau... Bet, pagaidi, jā. Es pateikšu, kāpēc tas viss ir. Tāpēc, ka tā ir tā pati cīņa,
Mākslai vajag telpu. Tas ir mums vēl joprojām. Kur jūs esiet, piemēram, mani redzējis? Kur jūs variet mani redzēt? Es ar tēvu gāju uz izstādēm bērnībā. Jā, gājāt. Bet šodien, kur jūs savus bērnus vedīsiet, skatīties Maju Tabaku, Birutu Baumani, Līgu Purmali, Helēnu Heinrichsonu, Intu Celmiņu, Edvardu Grūbi un tā tālāk un tā tālāk. Vajag telpu? Vajag telpu. Nav kur. Mūs nevar redzēt. Un nevarēs. Tagad viena ideja ir, ko realizēs. Tā būs tā mākslas muzejs, laikmetīgās mākslas muzejs, kur jau ir zīmogi. Un, bet tā būs laikmetīgā māksla, varbūt ar nedaudz iesākuma akcentiem, kā viņas sākusies. Ja? Bet visa tā glezniecības, nerunājot par tekstilu mākslu, kas stāv blāķiem, tā saucamie gobelēni, nu, tekstilu mākslas darinājumi blāķiem kaut kur. Ar to varētu visas Rīgas ēkas aizklāt, pārklāt, apklāt. Tas viss stāv neizmantots, tā izliekās tāda necapratne no tiem, kuriem būtu jārīkojas, kuriem būtu jāsaprot, ar ko mums savu to lepnumu, savu pašapziņu vēl celt. Nu labi, mēs to ceļam ar visiem muzikā, kas brīnišķīgi darbojās un tā. Bet mums viss tas, kas stāv. Džim, mums redzuma laiks, Lena, ir faktiski noslēgties. Es vēl gribu, ja jūs varat ļoti īsi. Kas ir, ko jūs sakat, jums šogad 90 gadi paliks 20. septembrī? Kas ir dzīvē galvenais? Mīlestība. Paldies, dāmas un kungs, tas bija redzījums Rampas uguns kopā ar Džemu Skulmi. Šodien skatieties mums jau citkārt. Šodien tas ir viss. Pagaidām, atā.